Esiet sveicināti skatītāji lieldienās. Tas ir laiks, kad tiek ievēroti dažādi ticējumi un pat vīrieši ķeras klāti, lai pārsteigt citus ar oriģinālām lietām, piemēram ar olu krāsošanu. Es šodien esmu nolēmis pagatavot, nu, varbūt nedaudz smieklīgi, jo neesmu liels kulinārijas speciālists, bet tomēr deserts, jo man lieldienas asociējās ar pavasara ienākšanu, ar īstu pavasari, ar siltu sauli, prieku un visu, ko tas līdzinās. Stāstu sēriju Uzdrošinies būt vesels iedvesmo Veselības centrs 4. Ne katriešos, Linda, būs jānomēģina mans prasmes veidot saldo desertu. Tā kā lieldienas, uzreiz jautāšu, tradīcijas mājā kā tad svinat ģimenē lieldienas? Vienmēr ir bijis tā, ka zaķis ir piedējis pilnu pagalmu ar olām. Jums arī tādi zaķi, ja? un bērni vienmēr ņem groziņu un vienmēr ir gājuši lasīt tās olas. Linda, kapteine Veita, Veselības centrs 4 filiāles dermatoloģijas klīnika metodiskā vadītāja, dermatoloģe, Rīgas Stradiņa universitātes doktorante. Šogad pavasaris soli ļoti siltu, tas nozīmē, ka biezās ziemas drēbes ātri tiek noliktas skapī, dārzā krekls nost, saule, D vitamīns, pozitīvas emocijas un vispārējais. Bet kā uz to skatās dermatologs? Jā, ļoti pozitīvi. Līdz brīdim, jo saule jau ir cilvēku draugs, ja, un arī dermatologu palīgs. Vienīgi, ko mēs gribētu brīdināt, neapdegt. Ja saules nav bijis visu ziemu, tad pavasarī mēs novalkam drēbes, un mums ir jābūt drošiem, ka mēs varam iet saulē un varam rādīt sevi saulē. Kā man liekas, mēs par savu ādu, es nezinu, kā vairums cilvēku, bet man liekas, ka mēs par ādu un par savām tādām fiziskām lietām vairāk sākam rūpēties tieši ar gadiem. Kad pāri 30, tad vairāk sāks piedomāt. Kādreiz gāju ļoti daudz solārijumu un patīk ādu arī iesauļot. Man arī vasarā patīk, teiksim, pēc iespējas vairāk uzturēties pludmalē, spēlēt volejbolu un tādā veidā iesauļoties, bet kaut kā es esmu sapratusi, ka āda tomēr ir ļoti, ļoti sausina. Tāpat ir saule arī, tāpēc es arī kādreiz, teiksim, kad es arī devošu sauļoties kaut kur pie jūras un pie ūdeņiem, tad es nelietoju pat aizsargkrēmus. Tad šobrīd es lietoju gan. Cilvēks stāv pie spoguļa un konstatē, ka ir šīs dzimumzīmītes. Nekad nav agrāk sekojis līdz tām izmaiņām. Kas ir tās pazīmes, kad būtu tomēr jāapmeklē? Ārsts, dermatologs, jā. Nu, ir tā, ka lielāko tiesu dzimumzīmes mums veidojās dzīves laikā. Ir bērniņiem veidojās, 11 gados veidojās, arī 20-30 gadu laikā veidojās. Un šis ir tas periods, kad ir jāpievērš uzmanība, ja parādās kāds jauns veidojums, jo tad mums jābūt pārliecinātam, ka tā tiešām ir dzimumzīme. Un lēnā garā izveidojas attiecīgi dzimumzīmes, kuras varētu pat teikt veidot tādu karti uz cilvēka ķermeņa. Un ir ļoti, ļoti būtiski skatīties sev līdzi, vai šīs dzimumzīmītes, vai saules plangumi, vai vasaras raibumi, viņi ir tieši tādi, kādi viņi ir, vai viņi nemainās. Ja mēs runājam par melanomu tālāk, tad ir tāda lieta, ka melanomas veidojas ādā, kur nekas nav bijis pirms tam. Tas ir lielākais procents, vairāk kā 70%. Melanoma veidojas ādā vietā, kur nekas pirms tam nav bijis. Nieze vai, piemēram, kādu citu jūtamu? Rezēm ir, rezēm nav. Rezēm nav nekādu ne sajūtu, ne sūdzību. Rezēm, es pat nezinu, kā viņu par intuīciju nosaukt, ja, bet cilvēki jūt, ka kaut kas īsti nav. Kaut kas ir jauns un jāapskatās. Vēl viena lieta, kam ir jāpievērš uzmanība cilvēkam, ja kāda no esošajām dzimumzīmītēm sāk mainīties. Ja, tas gan būs procentuāli mazāk, ja, bet tas ir tas, kam mēs varam izsakot līdzi arī. Nu, protams, ir zināms šis ABCD likums, dzimumzīme vai nozīmē asimetrija, vai šis veidojums mums ir simetrisks, apaļš ovāls, ja, vai tuvu tam, vai ir mainījies, ja, simetrija mainījusies, B ir robežas no angļu valodas tulkojuma, vai šīs robežas ir tādas skaisti izsakojamas, ja, vai kaut kur ir izplūdušas. C ir krāsa,
Vienā dzimumzīmē, nu, es teiktu, nu, viena, divas krāsas, ja, D nozīmē diametrs, šis cipars ir 6 mm, ja dzimumzīmīte vai ādas veidojums ir lielāks par 6 mm, tad noteikti ir jādodās pie speciālista pārbaudīt šo veidojumu. Un E nozīmē veidojuma attīstību, jeb izmaiņas. Tuvojoties vasarai, mums maija mēnesis ir arī šis eiro melanomas dienas ja, un nedēļas mēnesis. Un mēs aicinām cilvēkus vēlreiz pārskatīt, pārskaitīt savas dzimumzīmes, lai mēs justos droši noģērbt šīs drēbes, ja droši doties vasarā. Es iegūstu dažādas fotogrāfijas, jo man bija vienkārši jāfotogrāfējās, bet tas bija man, šiem ārstam, ar to, ka ļoti daudz vairāk skaidrs, kas ar mani notiek. Jā, mums ir tāda iespēja veidot dzimumzīmju karti. Jā. Šī jaunā PhotoFinder sistēma dod mums ar tādu ļoti, ļoti precīzu attēlu saprast, kas ir šie ādas veidojumi. Mēs veidojām tā saucamo dzimumzīmju karti, un šī PhotoFinder sistēma izskaitļo, kas ir noticies uz tavas ādas. Vai ir veidojums tāds pats saglabājies, vai ir kāds jauns parādījies, vai kāds ir izzudis, vai kāds no esošiem ir izmainījies. Un tas palīdz, tā ir tā saucamā sekošana laikā, un tas palīdz vairāk par 10-20% atklāt ādas audzējus. Man liekas, ka jā, man kaut kur ir parādījušās jaunas dzimumzīmītes. Nu, es nezinu, pēc konkrēti, pēc cik gadiem, bet es zinu, ka pēc kaut kāda konkrēta vecuma posmā cilvēkiem sāk parādīties pigmenta plankumi. Varbūt pigmenta plankumi man vēl neparādās, jā, bet man kaut kāds papildu dzimumzīmes ir parādījušās. Aleksejs Zavorins, Veselības centrs 4 filiālis dermatoloģijas klīnika, Skaistuma institūta Liora dermatologs. Cik lai arī tas pacients nav kautrīgs, ja mums tomēr iepazīstoties, man ir jāpierunā šo pacientu izģērbties, ja, līdz apakšveļai vismaz, ja, jo, diemžēl, ar to, ka pacients parāda šo te vienīgo dzimumzīmi vai šo veidojumu uz ādas, kas viņuprāt viņu satrauc, ja, nepietiek, ja, jo bieži vien pacients satrauc kaut kādi piepacelti veidojumi, kas varbūt ķerās vai traucē skūties, bet bieži vien sākotnējās stadijās tādi ļaundabīgi un bīstami audzēji kā melanoma, ja, no kuriem cilvēki iet bojā, viņi varbūt arī plakani, viņi varbūt vienkārši kā tādi pigmentēti vai vēl sliktāk pat nepigmentēti, rozīgi plankumiņi, ja, un bieži vien pacients var tos tiem nepievērst uzmanību, tos ignorēt. Nu, varbūt šoreiz es nebūšu gatava pārbaudīties, nebija šodien tā sagatavojusies pārbaudīties visu, bet varbūt kādu konkrētu dzimumzīmi var pārbaudīt. Secinājums ir tāds, ja, no tā, ko mēs redzējām, un redzējām mēs, diemžēl, ļoti maz, ja, mēs uz doto brīdi neko ļaunu neatradām. Ja, tā kā pamatā tas ir parastās tā saucamās iegūtās dzimumzīmes, jeb iegūtie nēvusi. Ja. Dzīvē tā ir ar visu, ko liekas, ka nu, ar citiem cilvēkiem tā noteiks, notiek, un ar mani jau tā nekad nenotiks. Bet tāpat laikā, nu, es arī esmu tas cilvēks, kas parasti liekas, es jau dzīvoju tādā enerģijas pasaulē, mēs domāsim pozitīvi, tad nekas nenotiks. Bet tāpat laikā ir tāds teiciens, ka Dievs sargā to, kurš pats sevi sargā. Mana kolēģi Vita arī pārbaudījās un noskaidroja, ka ar viņu visi kārtībā, lai gan atzina, ka agrāk ļoti regulāri apmeklēja solāriju. Vai solārijas ir biecādai? Solārijas ir šī riska grupa, ja šie ir pacienti, kuriem noteikti ir jāpārbaudās pie dermatologa, kas ir kaut vai pirms 10 gadiem bijuši solārijā, viņiem ir noteikti jānāk baudīt un visu laiku dzimumzīmes un visu laiku ir jāpieskata šī. Pat tad, ja pagātnē es to darīt, tas nav tā, ka es esmu pārtraucis un drošs tagad. Jā, tieši tā, jo tie audzēji parādās vēlu pēc 10-15 gadiem, ja šīs mutācijas attīstās vēlu tajos ādas veidojumos. Un vai ir kas vēl, ko Linda, tu teiktu, pirms mēs dodamies skaistajā vasarā, kas būtu jāievēro? Nu, es domāju, ka šī Eiro melanomas diena, Eiro melanomas nedēļa mums visiem, arī mūsu ģimenē liks sarosīties un apskatīties savu ādu un atbilstoši
šiem rezultātiem, tad mēs arī dzīvosim tajā vasarā. Nu, lai nebūtu tā, ka es esmu tev pasniedzis, bet tu neesi nogaršojusi. Labu apetīti, Lina! Sapcītīsiem priecīgs lieldienas. Priecīgs. Raidījuma turpinājumā mēs uzzināsim, ko ņemt līdzi ceļojumā, lai priecīgs būtu ne tikai tu, bet arī tavs vēders. O, te grūti. Nē. Veselīga dzīvesveida pamati jāieliek jau no mazotnes. Par to ir pārliecināta Liene, kur ar saviem bērniem dodas aktīvos pārgājienos gan šeit, gan arī daudz eksotiskākās vietās. Ģimene ir aizrautīga ceļotāja. Pavisam nesen Liena kopā ar ģimeni atgriezās no Ēģiptes. Tā kā viņi visi ir lieli gardēži, tad nu viņu kuņģu zarna traktam nācās būt stipram. Nu, es ceļojumos ņemu līdzi pienskābās baktērijas, un to arī uzsākam lietot arī pirms ceļojuma, lai tā kā spēcinātu vairāk to kuņu zarnu traktu. Un jā, mēs aizbraucām uz pēdējās brīvdienās bijām Ēģiptē, un pārsteidzoši ar pieciem bērniem nevienam nekādas problēmas nebija. Protams, kad ir ne tikai uzskats, bet arī pierādījumi, ka tā saucamā ceļotāja, piemēram, caureiz gadījumā, probiotikas ir viens no līdzekļiem, kas mums var palīdzēt un palīdz. Probiotikas, ko es ieteiktu, ja, tas ir, protams, tā ir antibiotika lietošana. Pirms vai pēc un dažas arī lietošanas laikā. Tā saucamo caurēju gadījumos, bet arī aizcietējiem gadījumos probiotikas, ko bieži vai neņem vērā, arī aizcietējiem gadījumos. Daudz mammas jau zina to, ka mēs vienmēr parūpējamies par saviem bērniem, pirms aizmirstot pašas par sevi. Un tieši pirms šī ceļojuma man bija jālieto antibiotika kursus, un, protams, 4. Dienā Ēģiptē pie vakariņu galda sapratu, ka labi nav. Nu, līdz ar to es arī līdz kopā ar bērniem vakarā sāku lietot Lactobec Strong un veiksmīgi atlidoju mājās bez nekādām problēmām. Grindex produkts Lactobec Strong ir piemērots dažādos akūtos gadījumos. Piemēram, akūtas caurējas pēc antibiotika lietošanas, jo Lactobec Strong salīdzinājumā ar pārējiem Lactobec produktiem satur 7 reizes vairāk šo tie labo baktēriju, tie 7 miljārdi baktērijas, 6 dažādi baktēriju celmi. Produkta efektivitāte nodrošina tas, ka šīs ir jaunās paaudzes probiotikas. Lactobec Strong sastāvā esošās baktērijas, tās ir pārklātas ar īpašu pārklājumu. To sauc par Dolac, un tas ir patentēta tehnoloģija visā pasaulē. Pirmkārt, šīs baktērijas pašas ir pārklātas ar koboltumvielu un peptīdu apvalku, kas nodrošinās aizsardzību pret kuņģa, skābi un žultas sāļiem. Tad, lai baktērijas nonāktu zarnās, savukārt šīs te apvalkotās baktērijas ir ieslēgtas tādā kā polisaharīdu matricā, savukārt, kura nodrošina stabilitāti pret ārējās vides apstākļiem, ražošanas procesā un uzglabāšanas laikā. Tātad Dolac nodrošina dzīvu baktēriju nonākšanu no ražošanas procesa līdz kuņu zarnu traktam, tur, kur tam jānonāk. Varētu teikt, ka šis ir tiešām viens no lielākajiem sasniegumiem šobrīd mikrobioloģijā probiotika jomā, jo šī tehnoloģija nodrošina 100 reizes lielāku baktēriju skaita nonākšanu zarnās. Lactobec Strong tiek ražots sadarbībā ar Dienvidkorejas mikrobioloģijas uzņēmumu CellBiotech, kas ir viens no lielākajiem globālajiem mikrobioloģijas uzņēmumiem pasaulē. Lactobec Strong noteikti būs pirmā izvēle, ko ņemt līdz dodoties ceļojumā. Iespējas sniegt tūlītēji atbalstu jūsu kuņģa zarnu traktam nepieciešamības gadījumā. Es pret tevi, kas jādara, es nemāku. Nu, redz, tu vinēji. Redz, ka es nemāku vinēji. Es ar tevi, jā? Ja? Nu, mēģinu. A tā! Redz, kā? Ai! Man arī aizgāja. Roberto, tev stiprākās olas. Jā, es gala pasko, priecīgās lildienas. Es šodien gribētu ar jums arī aprunāties par omega-3 taukskābēm. Munis, cik mums daudz olas vajadzētu apēst, lai mēs varētu
uzņemt vajadzīgo daudzumu. Sākam tulīt. Sacensības. Saki to, cik, Roberto, tu domā, cik olas ir jāpēd, lai uzņemtu omega augstskāps dienas dēvu. Dienas dēvu ir no 1 līdz 3 grami omega. Es domāju, 12 olās. Un ko tu saki, Ieva? Ti? Man īsti skaidrības nav, cik ir vienā olā, bet es teiktu kaut kādas... Sešas. Mm. Nu, Roberto, tu vinnēji, jā, jo... Tu atkal vinnēji! Jo, patiesībā, te tiešām ir stiprākās olas, jāsaka, jo ir... Kā tu rīši šodien? 11 olas būtu jāpēr, tīri, lai tu atskatītos, ko tas nozīmē daudzumā. Es esmu sagatavojuši tādas skaistas lauku oliņas. Tas... Katru dienu? Jā. Un man te ir arī dzenu, kā redzī, lasis. Ja tev ir 150 grami svaiga laša, Atlantijas pieņemsim, tur tiešām tīrējas ūdiņos nozviec, tad viņai būs šie 3 grami. Bet tikko mēs lasu pagatavojam, tā atkal mīnus, pareizāk sakot, dalīts ar divi. Jā. Un atkal tur ir tikai viens vai pusotrs grams iekšā atkarībā no daudzuma. Nē, nu klausies, raw food jāiet ar vienkārši, mies un berziņš, jā? Man jums ir brīnišķīgs piedāvājums. Lil Krileļa. Šī te kapsuliņa, salīdzinamā ar šo daudzu molu un arī skaisto lasi, mums būtu jāpēt, nu būtībā, viena līdz divas dienā. Jā. Divas jau būtu līdzvērtīgi šim te trim gramiem omegas. Te ir viena niens. Viena kapsuliņa nesatur to gramu, lai būtu uzreiz skaidrs. Tur ir pusgrams ar omegas taukskābēm, ja? Bet krileļa ir tas unikālais produkts, kuram omega ir fosfolipīdu formā. Šeit visur, kur mēs redzam, tie tomēr būs triglicerīdi, tie tad tauki, kas diezgan grūti pārstrādājas organismā. Un fosfolipīdi ir līdzīgi ūdenim, nozīmē, ka viņi momentāli absorbējas organismā. Un līdz ar to viņi vajag mazāk, jo viņi dod vairāk. Lila krileļas ražotājs Akerbio Marine, kas ir lielākais krileļas nozvērtājs pasaulē, katru gadu veic vairākus kliniskos pētījumus, lai atklātu arvien jaunas pozitīvās iespējas, ko sniedz krileļi. Viens no šiem pētījumiem tika veikts arī pasaules ekstrēmākā triatlona Norseman dalībniekiem. Pētījuma mērķis bija pierādīt omega 3 fosfolipīdu formas nozīmi maksimālās slodzes apstākļos. Pētījumā pierādīts, ka pēc 30 dienu krileļas lietošanas, kas ir arī liela krileļa, būtiski palielināja sportistu veiktspēju, uzlabojās sacensību rezultāti un personīgie sasniegumi, kā arī tika nodrošināts optimāls omega taukskāba līmenis asinīs, kas ir ļoti svarīgs rezultāts. Papildus tam tika novērot ātrāk atgūšanās pēc sacensībām un pats svarīgākais uzlabojās sportistu imūnsistēmu. Krila nozveja ir fantastiski interesanti. Tā ir pilnīgi atšķirīga nozveja no zivīm un vispārējā. Viņiem nav saskarsme ar gaisu, nav tā, ka izvelk to zivtiņu, te viņi kādu laiku tur pa to laivu vēl dzīvojās Jā. Un tad vēl kamēr aizved iesaldē. Priekš krila nozvejas tiek būvēt īpaši kuģi. Un viņi momentāli to krilu iesūc iekšā kuģī, kur viņš uzreiz tiek pārstrādāts. Līdz ar to viņam nav saskarsme ar kādu gaisu. Tu tā stāstīt, kā tu to kuģi būtu redzējis? Es esmu tiešām redzējis. Mēs bijām šogad janvārī bija jaunā krila nozvejas kuģa atklāšana, pirmais pasaules tāds kuģis. Tas ir pasaulē dārgākais nozvejas kuģis, viņš Jā. Īpaši piemērots krila nozvejai. Un es sapratu, Roberto, ka tu jau lieto. Jā, es viņas lietoju. Kuru tieši konkrēti veidi? Kuru es lietoju B-aktivu. Jā, ar B-aktivu. Kuras es dievinu. Jā. Lietojot viņas, ir tīpaši B-aktivu. Es tiešām tas aktīva ļoti, es pilnīgi ļoti, ļoti jūtu. Man ir vairāk enerģijas, man vairāk gribas smaidīt, būt cilvēku. Tas viens ir tas, ko tu teici, tā enerģija, tas ir ritīgi kolosāli. Un tieši tas bija viens no pamudinājumiem Akerbio Marinam rīkot vēl vienu milzīgu, vērienīgu, ļoti tādu pasaules mēroga pētījumu. Viņi iesaistīja Amerikas jūras kājniekus, ASV armijas jūras kājniekus, un 400 cilvēku grupai, tos tarp bija tur arī kādi rendžeri vēl, stingrā ārstu uzraudzībā, tiešām 3 mēnešu laikā viņi lietoja šo te krileļu, jo tos mērķis bija paskatīties, vai omegas tieši fosfolipīdu formā, tieši krileļas formā, spētu palielināt šīs te kognitīvās, emocionālās un fiziskās spējas un noturību. Un tie rezultāti bija pārsteidzoši labi. Vai tu zināji, ir ļoti daudz lietas vēl, ko krileļa dara tiešām, un es ceru, ka ar laiku es to varēšu iepazīstināt. Labprāt, jā. Bet viena no šīm lietām ir atmiņa un domāšana. Jā. Tu tevi spānījis? Es zināju, un, nu, es nezinu, vai tiešām man tā atmiņa palikusi labāka, jā. Bet es esmu spējīgs vairāk darīt to, un, zini, tu parunāji par ASV kainieki, un tad es tā kā normāls paras cilvēks, nu, neīpaši, nu, normāls, nesportisks.
tas es gribēju pateikt, ka šī krilēļa dod rezultāti visiem cilvēkiem. Bet, Mundis, tu teici, ir šie dažādie veidi. Jā. Kam tu ieteiktu kādu veidu, kādos gadījumos? Nu, lielu krilēļus ieteiktu vispār lietot īstenībā visiem, jo katram var piemeklēt savu. Bērniem tie ir gumijas lācīši, kas ir fantastiski garšīgi, tu esi pagaršojis? Nē, es jau kā pieaugušies bērns. Jā, tev ir. Tu gribi pagaršot lācīt? Nu, iedo man ar vienu lācīt, es neatteikšos. Cik labi. Liela krilēļa ir trīs tādi bāzes veidi, ja, pieaugušiem, kas ir. Tur būs biektivs, ko tu jau minēji. Jā. Un parastā krilēļa, tas ir vienkārši tīra krilēļa. Un tad ir šis te bērnu variants lācīši. Zini, ko es gribēju arī pateikt vienu lietu, ka šīs kapsulas nav tās garša un jāstā arī reizēm tā, zini, vai... Pēcgarša. Jā, vai tas zīviem reizēm ir tāds pēc sajūta. Jo tā ir unikāla tā tehnoloģija, ko tu šeit redzi, superba. Jā. Tā ir tehnoloģija, kas izņem ārā sāļus no krilēļas, un viņai ir samazināta garša un smarža, līdz ar to nav arī šīs te saucamās atraugas, ka tev nav tā pēcgarša nepatīkamā. Mm. Tas ir baigi svarīgi. Kaut man ir viens būtisks jautājums. Vienā draudzene skatījās rādījumu, un man sūtīja jautājumu tie WhatsAppā, un tas neatiecās uz mani. Tā draudzene, kurai ir problēmas, nu, tas draugs, nu tā, nu reizēm halturē, saproti, nu tā. Un es tev gribētu paprasīt, vai starp visiem labumiem visiem izlabojumiem, arī privāto dzīve tāda iet uz augšu. nu, tā draudzene, Ingūna, tu liet atbildēsim. Draudzene, tu te draudzene var atbildēt, ka viņi varētu pamēģināt, nu, varbūt ne lācīši, bet mēnesi palietot un pastīties. Draudzene, ja draugs tomēr. Nu, tās draudzenes draugs. Viņš teica draudzene. Tu pat klusu, Ingūna, no iemēta tur. Patiesībā, tas jautājums ir okej, jo ir pierādīti un arī pētījumi. Jūs reikā, miļie skatītāji, tagad redzat arī visus šos pētījumus, kādi jau ir šobrīd veikti, un viņi tiek regulāri veikti vēl un vēl, un pierādīts tiešām arī ir, ka par potenci to nemācēšu to 100% atbildēt, bet auglību tas uzlaboja. Oh. Tagad ir eksāmenu laiks sākās jau skolniekiem, un es teiktu, miļie vecāki, tiešām tas ir fantastisks veids, kā jūs varat atbalstīt savu bērnu eksāmenu laikā, jo tas nav viegls laiks. Smadzenēm ir milzīga slodze, un lai šī atmiņa un noturība domāšana saglabātos, omega patiesībā ir vienīgā barības viela smadzenēm, kas to uztur. Gatavosim lašu tartaru. Mums ir nepieciešams lasis, mums ir vajadzīgs arī sīpols, ko mēs arī sagriežam sīklos gabaliņos. Un tagad pievienosim sīpolus lasim, ņemam laimu un pievienojam laimu sugu. Pievienosim paipalu olas. Es pievienoju citronu piparus, bet var ņemt arī parastos melnos piparus. Tā, tadām! Tā! Mums ir gatavs tartars. Kamēr mēs te ēdām, precējamies par dzīvi, smaidam un tā tālāk un tā tālāk. Ja es, piemēram, nu, rezumēju trīs vārdus, tev paprastītu mūsu dārgumus, kā var viņus apraksturot? Nu, lielu krilēļu varētu raksturot tiešām ar trīs vārdiem. Tad bija šī te tehnoloģija, Superba 2, kas ir inovatīva tehnoloģija, tad lielu krilēļu varētu teikt, ir inovatīva omega, mm-hmm. ja? Tad ir otrs ir šis te biopieejamība, ko es stāstīju, ja, ka ūdenī un viss tā atšķirība. Tad viņi ir biopieejamākā krilēļa, vispār omegas avots, ja? Un trešais varētu būt, ka tas ir tāds jaunākās paaudzes. Tātad, secinot, es gribu teikt, neēdīsim 10 olas dienā, ja ir labāki risinājumi omega 3 taukskāpju iegūšanai. Un ko mēs šodien varam novēlēt skatītājiem? Protams, priecīgās lieldienās!